Varbūt tā, ka, nu, es nezinu, paņemsim mēbeļu nozari, tev ir tāds milzis IKEA. Nezinu, Latvijā mums ir kaut kādi tie lielie mēbeļu veikali. Pieņemsim, nezinu, Google pirmajā lapā ir tik vietas, cik ir. Un tagad visi tie lielie milži aktīvi investē tajā SEO. Iztēlosimies, ka viņi ir tieši tik daudz, cik teorētiski ielien pirmajā lapā. Jā. Un tagad mazs mēbeļu ražotājs, kuram ir, nu, es nezinu, tur mantojumā liela nauda, viņš ir gatavs ņemt veselu SEO tīmu. Varbūt tā, ka vispār nav iespējams iet tajā pirmajā lapā, jo arī tie lielie investē tajā SEO. Nē, tā nav. Tur ir visādas metodas, kā to darīt. Ja? Maza, nu, jau depends ar to lielo naudu. Jā. Jautājums, cik ir liela nauda? Miljons. Miljons? Jā, tas nav mierīgi. Bet arī IKEA liek miljonu. Nu, IKEA neliek miljonu. Nē, es pieņemu, zini, kā zinot to tirgu, cik piemēram, tur tādi lieli spēlētāji liek Latvijas līmenī, tādi superveikali, teiksim tā, es pieņemu, ka arī IKEA neliek miljonu, bet, ja viņi vispār liek SEO, es pieņemtu, ka viņi varbūt liek mēnesī, varbūt 5, varbūt 10, varbūt 15,000. Es tā vienkārši. Jā, nu, Latvijā griezt. Jā, bet, nu, tas ir, man ir pamats domāt, ka kaut kur tajā, ja viņi dara, tad viņi varbūt tajā laukā spēlē. Bet, nu, ja visi lielie, nu, kaut vai paņems kaut vai tie 15,000, visi lielie maksā 15,000, viņi visi pirmajā lapā, un tagad es jāzeps ar mazo mēbeļu veikaliņu, man arī ir 15. Nē, bet man ir 20. 20,000, bet es tās mēnesī, jā. Nu jā, bet tu nevari, nu tad ir bišķi vieglāk tas spēlēt, ja, jo tu vari, nu redzi, jo IKEA visdrīzāk ir nenormāli daudz produktu kategoriju. Ja? Un tev atkal ir daudz mazāk šo produktu kategoriju, jo tu arī varbūt agresīvāk iet IKEA, tur ir jānoklāj, piemēram, tas pats Senukais vai 1A, ja viņi arī liek lielu naudas optimizācijā, un viņiem ir nenormāli daudz kategorijas. Un šis te budžets viņiem ir jāsadala starp visām kategorijām, līdz ar to šis budžets uzreiz izšķīs visos virzienos viņiem, un viņiem ar tiem, nezinu, 10,000 ir jāoperē ļoti dažādās kategorijās. Un līdz ar to ar savu fokusētāku pieeju var solim. Es domāju, Latvijas tirgū tu mierīgi var izsisties. Tas prasīs laiku un bieži vien ir jāsadala tā kā sarežģi ar tādu budžetu, ja tev, kā saka Jurim, no vectās mantojuma atsvars ir... Reka tev biznesam dēli. Jā, bet tu daudz vajag. Jā, es, piemēram, gada laikā tur 200,000 negribētu ielikt. Pat, ja man vesels tas es neliktu. Bet es darītu gan jau tā, ka es strādātu pirmkārt sāktu ar mazākas konkurences keywordiem, kur viņi nevar, nu, nav laika, nav resursu noklāt, ar tiem es smuki sāktu audzēt to apmeklētību. Un tad pamazām noteikti ar lielu naudu es vienkārši pirktu dažādus backlinkus, taisītu tur sarežģītākas schēmas tiem backlinkiem, dārgākos resursos, visus tādus gājies esīt, tā kā izsisties ir iespējams, ja, arī starp lielajiem. Un arī mums ir tā, ka mēs arī tur, piemēram, mēbeļu nozarē, starp lielajiem, pareizi fokusējot keywordu, tu arī mierīgi izpušoties cauri, ja? Un tad ir vienkārši viens brīdis jāsaprot, tur pat nav lielas summas, ja? Tur vienkārši jāzina, kā to darīt, un ir vienmēr visādi veidi, kā to var izdarīt, jā. Ok. Nu labi, nu tad mēs ejam reklāma pret SEO. Kad, kurā brīdī? Jā. Jā, reklāma pret SEO, īstenībā SEO pēc būtības ir reklāmas veids, ja SEO ir tā kā digitālā mārketinga. Nu, tur jau mērās ar budžetiem reklāmā. Jā, nu, reklāma, zināms, kā ir. Reklāma ir kaut kas, nu, tā kā es redzu, ja, tad reklāma ir dažādi reklāma veidi, bet klasiski, piemēram, reklāma ir tā, ka tu uzbāzies cilvēkam, no pārdošanās vairāk uzbāzies, ja reklāmā tu kaut kur rāgojies un rādies. Pat ja es negribu, lai tur rādies. Jā, SEO optimizācija ir tā, ka cilvēkam vajag, un viņš iet un meklē, un tu respektīvi rādies viņam priekšā līdz ar to no tāda reklāmas viedokļa. SEO optimizācija, tu esi tā kā radi saturu, un tevis uzdevums radīt to vērtīgo, interesanto saturu, cilvēks ienāk iekšā, skatās tevi, pēta, un viņā rodas interesēt, attiecīgi, tā kā SEO vairāk ir tāds kā velkošs tas mehānisms tāds, ja reklāma ir vairāk tāds, nu, tur rāda, promotē un uzbāžās. SEO optimizācija ir ilgtermiņa stratēģija, un īpaši, ja tev ir jauns uzņēmums, ja piemēram, tev vectēvs nav atstājis lielu mantojumu, vectēvs atstājis tikai 10,000. Pirmajam reklāmas budžetam. Pirmajam vectēvs teica, mazdās. Reklāmas kampaņai pirmajam. Ja tu biji man labs mazdās, es iedošu 20,000 uzdāvināšu šāds biznesu, ja. Tad es darītu tā, es uztaisītu internetu veikalu, izdomātu produktu, ko es gribu tirgot, izdomātu to produktu, tur vajadzētu kaut kādu stoku iepirkt un tā tālāk.
uztaisītu to internetu veikalu, un, protams, es netaisītu visdrīzāk par šiem 20,000 internetu veikalu, uztaisītu kaut kādu vieglu, ātru MVP versiju. Jā, minimālo kaut kādu. Jā, un ielikt tur iekšā savus tos produktus. Tad, jebkurā gadījumā, kā es dabūšu tos apmeklētājus, ja apmeklētāji nebūs, naudas nebūs. Un tad ir tā, ka SEO optimizācija ir ilgtermiņa stratēģija. Un tad ir tā, ka, ja, piemēram, tev tur iepērkot preci, uztaisot internetu veikalu, vēl kaut ko, tu, piemēram, esi iztērējis 10,000, un tev paliek 10,000, ko ar viņiem darīt? Es neieteiktu nākt pie manis pēc SEO, es ieteiktu pirms aiziet pie kāda reklāmas aģentūras, omarketings.lv, slēptā reklāma, bet ir arī citi labi speciālisti. Un es ar citu būs nākošais. Sveiciens Kasparam un Arnoldam. Nu, lūk, tikai aiziet apmeklēt mājaslapu, izdomājiet paši, bet attiecīgi tad ir tā, ka tev skaties uz to, ka tev ir 10 patronas, piemēram, un ar šīm 10 patronām tu vari ielikt iekšā 1000, piemēram, sadalu, tur nezinu, to tev nākošais izstāstīs savu mārketings, ja, iespējams, ka, piemēram, tur sadali kaut ko Google maksas reklāmā ieliec, kaut ko ieliec tur Facebook reklāmā, ja. Un tad ir tā, ka tu nospied slēdzi, un tev momentāli reklāma parādās, un tev tas trafiks sāk nākt iekšā tajā lapā, un tev momentāli var notestēt ar to pirmo patronu, ar to pirmo 1000, pērk manas produktus, nepērk manas produktus, mainīt cenas, uzlabot internetu veikalu, kaut ko piekuriģēt, kaut kas nopirkt, kaut kas nenopirkt. Lieku nākamo patronu šauj ārā, nākamajā mēnesī, un tādā veidā tu kalibrē, līdz tu saproti, ka tev tā gada griezumā, piemēram, vai to mēnešu griezumā, tev sāk plūst tie cilvēki nāk pirkt, un tu spēji atpelnīt to katru mēnešu ieguldīto 1000. Un tad, kad tu esi nostabilizējies, ka tev sāk pastāvīgi naudas plūsma ienākt, tajā brīdī tu esi tirgūs palikšanu, tu tiešām tā jūties, tad sāc laikt nākamo SEO optimizāciju klāt. Tas, ko vienīgi es ieteiktu, sākumā izdarīt to basic lietu, tā kā jūs taisiet jaunu internetu veikalu, tad vienkārši izplānojiet to lapas struktūru, uztaisiet atslēgvārdu izpēti, ieguldiet nelielu naudu, vienkārši to bāzi sataisiet, lai organiski jums... Bet kā izpaužās? Labi, tu uztaisīji to atslēgvārdu izpēti, tu zini uz atslēgas vārdiem, kuriem tu gribi tā kā pozicionēties, bet kāds izpaužās? Kā mainās izstrāde, kad tu esi veids to atslēgvārdu izpēti? Kas ir tas darbības plāns, es veids, un kā tagad man izstrāde tas ietekmēs? Izstrādi ietekmē vienīgi tajā, ka varbūt ir jāpamaina tās, URL struktūra, tas, kas slagi, piemēram, WordPressā. Ja? WordPressā pēc noplusējuma ir gana URL struktūra, bet ir vērts viņu tur, piemēram, piekoriģēt, ja, piemēram, nevis tā kā, nezinu, produktu katalogā, tur .lv slīpsvītra veikals, slīpsvītra produktu kategorijas, nosaukums ņem ārā to vidējo tur produktu kategoriju, piemēram, to daļu, ja. Vai, piemēram, tur kā atvērta produktu slags ir, ja? Vai tur pakalpojumiem to hierarhiju sakārto, plus slagā izmanto pareizo atslēgvārdu, kuru tu nemainīsi, kuram ir meklējums un tā tālāk. Attiecīgi, tu iecementē pareizi to struktūru uztaisi, ja? Un tad tu sāci to reklāmu strādāt paralēli, tu liksi produktus, taisīsi aprakstus, un tev jau tā lapa solim tāpat organiski rankosies. Un plus vēl tas, ko tu vari darīt, ja uztais atslēgvārdu izpēti, uztais ar blogarakstu plānu, kamēr, ja tev nav budžeta liela, tu sāci jaunu biznesu, kamēr tu tur ar, iespējams, omarketings.lv, tu strādāsi, lai piesaistītu klientus, tikmēr brīvā laikā pa savu naudu, tu vienkārši raksti blogarakstus. Ja, un tad tev blograksti rankosies, un tu jau audzē to apmeklētību. Tu vari kaut ko saviem spēkiem izdarīt. Galvenais, lai nav tas, ka pēc gada tu nākas tev to lapu pārstrādāt. Tādā veidā. Un līdz ar to, tāpēc SEO optimizācijas vienmēr saku, tā ir ilgtermiņa stratēģija, un tad, kad tu esi uz palikšanu tirgu, tu esi izdzīvojis, tad tu sāc laikt šito kanālu klāt. Tas sanāk, reklāma nauda šodienai, SEO nauda rītdienai. Jā, un tad, kad tu, piemēram, SEO nauda rītdienai, un tas redz, kā ir. Ar to SEO ir tā kā, ar to reklāmu ir kā īrēt dzīvokli, kamēr tu maksā, tikmēr tu tur esi, kā tu maksā, tev met ārā, un reklāma tas pats, beidzās budžets, tev izmet ārā, bet reklāmu tu uzreiz dabūja. Tas, ko mēs redzam, ka, piemēram, sākot SEO optimizāciju, vidējā klikšķa cena ir dārgāka, tāpēc, ka tev ir mazāk apmeklētāji pret to ikmēnešu budžetu, ko tu iztērē, bet tad, kad tev ejot laikam, tas apmeklētība solim aug, bet tas budžets, piemēram, cauri gadam, tur paliek tāds pats, vai tur palielinās nedaudz, vai vēl vienu gadu, tev tā apmeklētība sāk palielināties, un tev tas vidējā klikšķa cena krītās, un parasti tas, ko mēs redzam pēc datiem, klišķis ir bieži vien 3 reizes pusi lētāks, 3 reizes lētāks organikai nekā, piemēram, maksas reklāmai. Tāpēc
jābūt gatavam ir investēt ilgtermiņā, un tā ir atšķirība. Un tad, kad, piemēram, tur kādreiz gadās, piemēram, cilvēkiem inficētas tiek mājaslapas. Mājaslapas tiek inficētas, un Google atstāja pēkšņi apstādina, neļauj vairs laist, tāpēc, ka tā inficēta lapa, vai tur kaut kādi pārkāpumi bijuši, vai Facebook, un viss tur apstājās. Līdz ar to SEO tajā brīdī tev ir kā backupa plāns, un tas, ko vēl bieži vien prasa cilvēki, ja es ieguldīšu SEO, vai man netaisīt Google Maps reklāmu, vai otrādi. Ja? Man liekas, viņi labi arī papildina. Viņi papildina viens otru. Un tāpēc ir tas, ka cilvēks steigā uz priekšu atpakaļ. Un, protams, ka mēs redzam, ka tu ieslēdz maksas reklāmu, viņa apēd daļu no organikas. Jā. Bet tas nekas. Tev vajag abus kanālus noklāt, jo, ja nelisi tu savu reklāmu, tur paņems tev konkurenci. Kāds cits paņem savu mārketingu. Jā, kāds cits paņems to. Tā kā nemaz nav slēpta reklāma. Nē, galīgi nav. Noteikti. Čau, Kaspar. Labi.